skolas mērķus realizēt, un es runāšu par vienu daļu bērnu, par ko jūs bieži dzirdiet, ka es iestājos. Tas ir par tiem bērniem, kuriem šodien mājas ir internātskolā, un es turpinu uzskatīt, ka daļai bērnu tās ir labākās mājas, ko šodien mana valsts viņiem var nodrošināt. Un es ļoti negribētu, lai tāpēc, ka tiesības sargs uzskata, ka internātskolas ir slēdzamas, un es apzinos, ka tas būtu ļoti brīnišķīgi, ka katram bērnam ir ģimene, kurā ir mamma un tētis, kur mammai un tētim ir darbs, kur bērnam ir iespējama viskvalitatīvākā izglītība un cita aprūpe, kur atnākot no skolas viņš ir aprūpēts un gaidīts, kur viņiem ir skaistas brīvdienas kopā. Bet, ziniet, ir daudzas ģimenes, kurās nav mamma un tētis. Ir daudzas ģimenes, kurās mamma un tētis, diemžēl, slīkst alkohola purvā. Ir daudzas mammas, kuras vienas pašas audzina bērnu, un viņai līdz 23 ir jāstrādā maksimā, vakarā, naktī. Un viņa nevar par to savu bērniņu parūpēties, ka tam bērniņam beidzās skola un pieskatīt viņu un redzēt, kas ar viņu notiek. Un es esmu, atšķirībā no tiesības sarga, bijusi ļoti daudzās internātskolās, un es zinu ļoti daudzu bērnu stāstus. Un es arī gribētu, vēlreiz saku, ka šiem bērniem ir mājas, skola, tāda kā ļoti daudziem bērniem. Bet ja mēs likvidēsim internātskolas, kā to vēlās tiesības sargs un atbalsta, mēs varam mēģināt mehāniski atkal bērnus ielikt vispār izglītošās parastās skolās, un sagaidīt, ka tad, kad viņš iznāk no skolas, viņam pēkšņi ir mainījusies ģimene, un tur ir gādīgā māmiņa un tētis, kuriem ir darbs un laimīga vide. Bet aizvedot šodien tos bērnus uz vispār izglītošo skolu, no kurienes, uz kuru viņi būtībā nav gājuši, tāpēc, ka nevis jau īpaši par viņiem nerūpējās un viņus nepieskata, viņi pēkšņi nesāks iet šajā skolā un pēkšņi nesāks mācīties labi. Runājot ar pedagogiem internātskolās, viņi lepojās ar to, ka tie bērni, kas ir atvest uz internātu skolu ar 9 vai 12 nesekmīgām atzīmēm 9 vai 12 priekšmetos, ka viņi panāk to, ka šiem bērniem jau ir vairs tikai 3 mācību priekšmetos nesekmīgas atzīmes. Viņi iemāca šiem bērniem 11 gadu vecumā sasiet kurpēm šņores. Šie bērni atnākuši internātu skolu pirmo reizi ierauga baltus palagus. Viņi pirmo reizi ierauga normālu ēdienu. Viņi iemācās ēst nevis rīt visu, kas viņiem nolikts priekšā. Es ļoti aicinu, tad, kad nāk ar tādiem krasiem uzstādījumiem vai noliegumiem par to, kas Latvijā notiek, nolaisties uz reālās zemes un paskatīties, kā reāli cilvēki dzīvo. Un vēlreiz, es arī esmu par to, lai viss šeit būtu laimīgi, visiem būtu nodrošināta vide. Bet es esmu pret to, ka ar vienu lēmumu pēc tam 2000 vai 3000 bērnu būs izmest uz ielas un viņiem būs liekta kaut kāda normāla nākotne.